Ja tu neesi pie galda, tad tu esi ēdienkartē. Tā kā es domāju, ka tas, kas sabiedrības organizācija ir savā ziņā tāda spēle, vai mēs gribam to atzīt vai negribam, bet vai nu tu iemācies tos noteikumus un spēlē, vai nu tu tiksi manipulēts un izmantots. Apēdīs. Jā, tieši tā. Sveiciens tev! Melns balts, nu jau 27. epizodes klausītāji un skatītāji. Šajā epizodē mēs pievērsīsimies tēmai par gender disinfo, jeb dzimumā balstīto dezinformāciju, kas, manuprāt, ir Latvijā par daudz maz apspriests, runāts jautājums. Tā ka mūsu epizodes mērķis, cerams, jūs arī ieinteresēt šajā tēmā, izskaidrot, iedziļināties tajā un arī iedot kaut kādus arī praktiskus ieteikumus galā, kā tam visam pretoties. Pie sevis es esmu uz sarunu šodien uzaicinājis Aneti Biķi, kas ir jaunā diplomāte. Šobrīd strādā tieši ar attīstības sadarbības un humanās palīdzības jautājumiem ārlietu ministrijā, bet iepriekš ir ieguvusi starptautiskās drošības maģistra grādu Sciences Po Parīzē. Šobrīd arī doktorantūrā turpina studijas Rīgas Stradiņu universitātē. Un tu esi arī bijusi Latvijas jaunatnes delegāte apvienoto nāciju organizācijā 2022. gadā. Cerams, ka viss pareizi pateicis. Sveika, Aneti. Jā, sveiks, paldies par uzaicinājumu. Sākumā jau jāsaka, es esmu arī debatētāja no vidusskolas. Un man liekas, tas ir tas pats pamats. Un debatētāja vienmēr pirmais jautājums ir, kāpēc tevi aicinu uz sarunu, kāda ekspertīze tu vari sniegt. Un tad es domāju, varbūt tas, ko es šobrīd daru ārlietu dienestā, nedaudz vairāk tuvāk drošības jomai, bet akadēmiskajā dzīvē un šobrīd doktorantūrā es pētu tieši šo te neksusu starp dzimti, jeb dzimumu un drošības jautājumiem. Tā kā cerams, ka varēšu iedot kādus domu graudus, kas varētu būt noderīgi izšķitināt šo tēmu. Super. Sāksim ar tiem basiciem, ar pamatiem pašiem, kas ir dzimumā balstītā dezinformācija, bet tādos vienkāršākos skaidrojumos, un ar ko tā atšķirās, piemēram, no tāda seksisma, dzimuma diskriminācijas, un kas tieši ir gender-based disinfo. Jā. Es domāju, ka no sākuma mēs varam nodefinēt, kas ir dezinformācija. Okay. Tas droši vien ir daudz darīts jau arī šajā podkāstā, bet es definēju dezinformāciju kā nepatiesas informācijas izplatīšanu, bieži vien stratēģiski, ar tādu nolūku ietekmēt sabiedrības domu vienā vai otrā veidā. Un tad, ja mēs definējam, kas ir dzimumā balstīta diskriminācija, tas atkal ir, kad cilvēkiem ar dažādiem dzimumiem nav vienādas iespējas sabiedrībā. Protams, vispašsaprotamākais un izplatāmākais ir tas, ka sievietes tiek diskriminētas. Mēs dzīvojam patriarchālā sabiedrībā, un šī diskriminācija izpaužās dažādos līmeņos. Ir politiskā diskriminācija, kad, piemēram, sievietes neliek sarakstos uz vēlēšanām kandidēt. Tad ir ekonomiskā, kas izpaužās ar šo gender pay gap. Nezinu, kā latviskot to pareizi tulkot, bet nevienlīdzīgu atalgojumu. Tieši tā, jā. Īstenībā tie dati ir, varbūt, ja kāds ir aizmirsis, ka šāda problēma eksistē, uzmest acis, paskatīties, kaut kādi 12% Eiropas Savienībā ir šī atšķirība starp to, cik sievietes un vīrieši pelna. Un tad ir tā sociālā prizma, kas ir īstenībā tas, kas Latvijā ir vislielākā problēma, jo mēs parasti tā lepojamies par sevi, ka mums politiski ir diezgan vienlīdzība, sievietes un vīrieši valdībā ir vienādā reprezentācijā. Bet tad tieši tā sociālā diskriminācija ir tas, kas mums visvairāk ir sasāpējies Latvijā, un to visgrūtāk izskaust, jo tas ir ļoti dziļi sabiedrības un individu domās. Tad, kad saliek tos konceptus kopā, tad tā dzimumā balstītā dezinformācija ir tas, ka manipulē ar to sabiedrības domu, spiežot jau uz to dzimumā balstīto diskrimināciju, izveidojot šīs informatīvās kampaņas pret, piemēram, sievietēm. Es domāju, man tā definīcija sanāk kopā, lai paskaidrotu to konceptu. Es tev par to definīciju piekrītu, bet mums tā nianse, ka mēs arī balstītajā koncepcijā mūsu, kas ir strateģiskā komunikācija informatīvas drošībai, valdība apstiprināt, mēs dezinformācijai liekam klāt vēl mērķi. Tas mērķis bieži vien ir politisks vai ekonomisks vai kaut kāds personīgi finansiāls, vai arī militārs strateģisks, bet kaut kāds mērķis, ko tu gribi ar to sasniegt dezinformāciju. Kas, tavuprāt, ir mērķis tiem, kas taisa kaut kādas nomēlnojošas kampaņas tieši balstītas dzimumā? Ko viņi cenšas sasniegt? Jā. Es domāju, parasti jau mēs runājam vairāk par tādiem, par ģeopolitiku un to, piemēram, kā Krievija izmanto dezinformācijas kampaņas. Protams, Krievija izmanto arī dezinformācijas kampaņas, kas ir arī dzimtē balstīta dezinformācija. Un man liekas, ka labs veids, kā domāt par to, kāpēc notiek iekšēji kaut kāda viena cilvēka
cilvēka linčošana vai kaut kāda skrutinēšana, it īpaši politiskajiem līderiem vai politiskajām līderēm mūsdienās ļoti daudz. Ir jāpadomā, kuram ir izdevīgi tas, ka demokrātijā valda hauss. Jo man liekas, ka tas ir straight out of Putina playbook, ir skaldīt un valdīt. Un tas, ka, piemēram, Eiropā un vispār rietumu demokrātijās mēs viens pret otru pagriežam kaut kādus šķēpus, tad ir jādomā, kuram tas ir izdevīgi, ka demokrātija nav spēcīga. Jo... Tas būtu, teiksim, tā, ka mums tur nevis starp tautībām dažādām, vai tur starp dažādām ekonomiskām grupām, bet arī starp dzimumiem mēģināt kaut kā sašķelt mūsu savā starpā. Jā un nē. Es to definētu tā, ka visvieglākais veids, kā diskreditēt sievieti, ir komentēt viņas izskatu, runāt par viņas morālēm, par ētiku, par to, kāda viņa ir kā ģimenes sieviete, un skatīties, vai sieviete pielīdzinās kaut kādam noteiktam līderes arketipam, vai viņa ir kā māte, vai viņa kā ir dzelzslēdī, un tad vienkārši, vai tie būtu ģeopolitiski aktori, vai tas būtu varbūt valsts iekšienē arī, piemēram, kā arī Krievija un Ķīna izmanto dzimumā balstītu dezinformāciju ne tikai, lai īstenot kampaņas rietumos, bet arī, piemēram, lai apspiest opozīciju savās valstīs. Tur, piemēram, Maskavā runājot par Pussy Riots aktīvistēm vai Ķīnā par cilvēktiesību aktīvistu sievām. Tā kā tiek īstenotas tās kampaņas, lai, teiksim tā, radītu to neusticēšanos savstarpējo, un tad, kad mēs esam aizņemti cīnoties viens ar otru, tas noteikti kādam aiz robežas vai kaut kur ir izdevīgi. Kā tu saki, vai tur militārā vai ekonomiskā veidā arī. Mēs jau sākām ievadā par to, ka šī ir tēma, par ko mēs rītīgi pamaz runājam Latvijā. Kas būtu tavējais, teiksim, tāds īsais promotional tagad, kāpēc par šo būtu vairāk jārunā vispārībā? Kāda no tā būtu? Teiksim, tavs, kā saka, skaidrojums. Jā. Es domāju, ka tas pats punkts, ko es par demokrātiju sāku runāt, ir ļoti, ļoti svarīgs. Tāpēc, ka, principā, sieviešu līdzdalība demokrātijā pilnvērtīga tikai pastiprina demokrātisko procesu. Jebkāda veida vērtību plurālisms demokrātiju padara spēcīgāku. Ir, piemēram, pētījumi, man nākot no drošības jomas, ir pētījumi, ka sieviešu līdzdalība miera sarunu vešanā pasaulē šo mieru, kas pēc tam tiek nolīgts, padara ilgtermiņā efektīvāku. Un tāpēc arī var salīdzināt tos autoritāros režīmus ar tiem demokrātiskiem režīmiem un redzēt, ka tā demokrātijas spēks tieši tajā vērtību plurālismā parādās un arī identitātes plurālismā līdz ar ko. Un sievietes nav minoritāte Latvijā, sievietes ir īstenībā vairāk nekā vīrieši. Un manuprāt, ka mēs nevaram ieiet tādās galējībās, ka sievietes ieiet pašcenzūrā vai baidās pilsoniski un politiski iesaistīties tikai tādēļ, ka pret viņām var tikt īstenot šīs dezinformācijas kampaņas. Mēs noteikti arī parunāsim par to, kā tehnoloģijas tiek izmantotas, lai šīs kampaņas būtu vēl iespaidīgākas un vēl sāpīgākas un vēl dzēlīgākas. Tāpēc tā man šķiet svarīgi par to būtu runāt, lai mēs varētu savu demokrātiju stiprināt un būt noturīgi pret šiem ārējiem arī ģeopolitiskiem draudiem. Iedodam tādiem klausītājiem, skatītājiem, tad bišķi konkrētāk, kas ir tie piemērus, vēstījumi, tēmas, jau dažus mēs šeit ieskicēja, bet kas ir tie, par ko uzbrūk sievietei vairāk vai citādāk nekā vīrietim? Es domāju, tas arī sākotnēji ir balstīts tajā dzimuma diskriminācijā. Tas spēlē uz mūsu pašu iekšējiem kaut kādiem aizspriedumiem vienmēr. Tāpēc es arī lūdzu cilvēkus, kad viņi redz kaut ko sociālajos tīklos, aizdomāties, vai tiešām tā ir patiesa informācija, tāpēc svarīgi attīstīt kritisko domāšanu, kā mēs mēdīju analīzi veicam, kur būtu ļoti vērtīgi, manuprāt, es kā debatētāja atkal varu ieteikt loģikas kļūdas iemācīties. Tie divi lielākie Amerikas atklāšanas momenti, kādi manā dzīvē ir bijuši, ir, kad es loģikas kļūdas iemācījos vidusskolas laikā, kur principā šī dzimtā balstītā diskriminācija, jeb tieši dezinformācijas kampaņas varētu tikt nodefinētas kā tāds ad hominem, jo tas ir uzbrukums personībai, ka tu, piemēram, kā jau es minēju, tur izskatu skrutinē vai ko, un ka sieviete ir, tur pārāk gara, pārāk īsa, pārāk tieva, pārāk krasna, pārāk seksuāla, ne pārāk seksuāla, ne ar vienu nesatiekās, satiekās ar visiem. Teiksim tā, vienmēr sieviete nebūs pietiekami laba. Un tāpēc arī tas ir, man liekas, tai interesētājai personai, kas grib mūs šķelt vai grib mūs piezemēt un piespiest zemāk, tas ir ļoti, ļoti izdevīgs
teiksim, tā cost-effective, daudz neizmaksājošs veids un īstenībā diezgan neradošs veids, kā mazināt uzticību. Tieši mēs runājam par sievietēm, bet tas nav tieši par sievietēm tikai. Jo arī pret vīriešiem tas var tikt izvērts. Un, man liekas, ASV vēlēšanās arī varēja to diezgan daudz novērot abās pusēs. Es tieši tev gribēju par šito nākamo jautāt. Es zinu, ka tu esi aktīvi sekojis ASV vēlēšanām, prezidenta vēlēšanām, jo mēs tad mēģinājām ar tevi sarunāt iepriekš ātrā podkāstu. Tad tev bija ļoti aktīvi jāseko līdzi. Tā kā es zinu, tev būs secinājumi noteikti. Vai tev šķiet, ka Trumps reāli otro reizi kandidē, otro reizi zaudē pretinieci sievieti? Tad to arī izmanto, protams, arī tajā savā PR komunikācijā. Vai tu, sekojot līdzi ASV prezidenta vēlēšanām, tu redzēji kaut kā izteikti šogad arī pret Harris par to, ka viņa ir sieviete dezinformācija vai tās metodas kaut kādas, ko varbūt tās nebūtu mēs redzējuši, ja būtu tas pats Baidens bijis kampaņā vai varbūt vēl kāds cits kandidāts. Varbūt to var pakomentēt. Jā, viennozīmīgi. Pirmais piemērs, kas nāk galvā, ir tas, ka vienā intervijā viņai bija uzbrukums par to, ka viņa nav bioloģiskā māte saviem bērniem. Man liekas, tas saskan ar tiem arhetipiem, kas ir tā kā sieviešu līderi, tie tipi, kurus es minēju, ka tu vari būt dzelzslēdīja kā Margarita Tačere, vai tu vari būt māte, vai kā nācijas māte, kā mums vai ir Vīķa Freibergas kundze. Un tad, man liekas, tieši Harrisai tur tika tas uzbrukums veikts, ka kā viņa, ja viņa īsti nav bioloģiskā māte, nav īsta māte saviem bērniem, kā viņa var būt tā kā māte nācijai. Tieši tā, tad tas viens ir tas mātišķuma skrutinēšana, bet man liekas arī vēl viens interesants aspekts, protams, ir tā intersekcionalitāte. Tas, protams, tāds gudrs vārds no akadēmiskās vides, bet arī tas, ka viņa nav baltādaina. Un šeit, man liekas, tas arī bišķiņ šķērsojās, pārklājās, jo viņas kampaņa bija ļoti balstīta tajā, ka viņa grib nosargāt Roe v. Wade, kas ir šis federālais lēmums par abortu, ka aborts ir legalizēts un pieejams Amerikas Savienotajās valstīs. Un, teiksim tā, no tāda konservatīvā flanga nāca šie narratīvi, kas arī ir tā iekšējā politiskā cīņa. Tas nav ārējais ģeopolitisks aktors, bet tas ir pret politisku oponentu vērsta kampaņa. Nāca informācija, ka Harrisa neizprot īsti līdz galam pat varbūt sieviešu tādas vēlmes un intereses, ņemot šos piemērus no konservatīvā flanga sievietēm, baltādainām sievietēm, kuras iestājās, piemēram, pret abortiem. Kad statistiski īstenībā ASV tur, aptuveni 60% precīzi nepateikšu, sieviešu atbalsta abortus. Tā kā, arī tas, piemēram, var tikt izmantots tādā partiju sāncensībā. Wow, šitas ir vienkārši man uzsprāgas smadzenes. Paņemam nelielu pauzīti tagad un atceramies, piesakojamies klāt arī mūsu kanālam. Par ASV prezidenta vēlēšanām bija vēl viena atsevišķa epizode, kur mēs arī ar politologu Mārtiņu Hiršu pirms pāris nedēļām runājām. Tā, ka jūs interesē šī tēma, tad to visu var atrast mums gan YouTube, gan Spotify, gan Apple podcastu kanālā. Melns uz balta. Meklējam, piesakojamies, nekad nepalaidīsim garām jaunākās epizodes. Pēc brīža turpinām. Labi, turpināsim mūsu podkāstu. Nākamajā rubrikā mēs tev radīsim pāris piemērus, kur mums liekas no mūsu infotelpas monitoringa, ka tie varētu būt dzimtē balstītie dezinformācijas gadījumi. Tu pakomentēsi, ir, nav, kādas tur tās metodas, varētu būt iespējamie mērķi un ko cilvēkiem darīt, ja viņi arī sastopās gal galā ar šādiem līdzīgiem gadījumiem, ko mums no tā izdarīt secinājums. Pirmais gadījums ir daudz tika izvērtīts apmēram pirms nepilna mēneša. Selmas Levrēnas gadījums, kur tika viņas bilde uzģenerēta, uztaisīta, atkāpinoša bilde sociālajos mēdījos, palaista, manuprāt, viens no tādiem pirmajiem un skaļākajiem gadījumiem, vismaz Latvijā pēdējos mēnešos galīgi neizslēdz, ka pēdējais, ņemot vairāk tehnoloģijas iet uz priekšu, tu noteikti arī sekoji līdzi, tev arī ir kaut kādi secinājumi bijuši par to epizodi. Ir, nav dzimtē balstītā dezinformācija, manipulācija un ko no šādas situācijas mēs varam mācīties, es domāju. Es vispār atzīšos, ka es neesmu Twitter jeb X cilvēks. Man šķiet, tā ir ļoti toksiska vide. Manuprāt, tieši tā anonimitāte, kas tur tiek iedota cilvēkiem, un viņi atļaujās darīt daudz vairāk nekā tu viens pret viens sarunā atļautos cilvēkam pateikt vai pat uzbrukt viņam. Un šeit arī, man liekas, tieši tajā
piemērā, tajā arī ziņu sižetā un tvītā rakstīts, ka kā rīkoties, kad cilvēku cieņa tiek aizskarta. Bet šajā gadījumā tas nav tikai par cilvēku cieņas aizskaršanu, tā ir seksuālā vardarbība, teiksim tā. Un man liekas, ka, lai spriestu, vai tā ir tāda strateģiski īstenot dezinformācijas kampaņa, varbūt būtu vairāk jāskatās uz tā, kurš bija šis cilvēks, kas īstenoja to, kur arī grūti, es saprotu, saprast šīs anonimitātes dēļ tieši Twitterī parasti. Bet tas tā noteikti ir dzimtē balstīta seksuāla vardarbība. Un man liekas, tādēļ Latvijā ir svarīgi attīstīt šo kriminālu atbildību, kas tagad tiek darīts arī par seksuālo uzmākšanos. Piemēram, publiskās vietās, tad tam pašam būtu jātranslējās arī tajā digitālajā vidē. Un tas ir tiešām valstiski jāstrādā pie šāda regulējuma izstrādes un arī globāli īstenībā pasaulē. Tu uzrunāji anonimitātes tēmu, vai tev liekas, kā tev šķiet? Zināt, dažādas versijas. Ir cilvēks normāli aizstāv anonimitāti internetā, tā kā gatavi tur celties un krist par viņu. Ir arī tādi, kas tomēr gribētu, es iespējams te skaitā, kad mēs tur ar tādu pašu EID karti autentificējamies un tur mans vārds, uzvārds, un tad es arī to parakstos. Kā tev šķiet, cik daudz tas spēlē lomu, vai vispār šis būtu iespējams, ja mums visiem būtu tur jāparakstās ar savu vārdu, uzvārdu un bezmaz jāautentificējās kaut kādā veidā? Es domāju, ka tas ļoti samazinātos, jo tad cilvēks zina, ka viņu var saukt pie atbildības. Tāpat kā tu publiskās vietās neuzvedies kā zvērs, nevis kā cilvēks. Vai ne? Tā kā es kopš debatēšanas laikiem, kopš vidusskolas esmu aizstāvējuši šo nedaudz utopisko ideju par to varbūt autentifikāciju, jo savā ziņā tas vienkārši nozīmē, ka tu uzņemies atbildību par to, ko tu esi izdarījis. Labi, ejam uz priekšu. Turpinam. Tehnoloģijas iet uz priekšu. Šī ir storija no žurnālistas Ingas Spriņas. Viņa šobrīd Amerikā aktīvi studē, mācās un rāda arī tās īsās reportāžas arī cilvēkiem. Un šis man tiešām aizķēra manu uzmanību par to. Viņa no vienas no savām lekcijām rāda, kā lektors stāsta tieši par šiem rīkiem, mākslīgā intelekta rīkiem, tie attīstās un ka šobrīd esot principā no 20 aplikācijām, kas piedāvā izģērbt sievieti, tikai viena prasa fotogrāfijas īpašniecei piekrišanu vispār, ka ir šī anonimitāte plus aplikācijas, tehnoloģijas un ka tas ir kaut kas, kas reāli šobrīd attīstās. Un, diemžēl man ir bail, ka reāli nāk arī lēnām arī mūsu virzienā, arī uz Latviju, kas tur varbūt populārs pirms mēneša Amerikā. Tas nav izslēgts, ka pēc mēneša diviem atnāks arī līdz Eiropai, līdz Latvijai tā skaitā. Ko mums darīt? Kā cīnīties ar tehnoloģijām, teiksim, šajā ziņā? Ko vispār, kā tu gribētu teikt, arī pētniece iedziļinājusies arī tajā dzimtes dezinformācijas tēmā, ko mēs varam vispār izdarīt šodien? Tas ir labs jautājums. Protams, interesanti, ka tieši šajā piemērā tur arī tā bilde ir tieši par sievietēm atkal, vai ne? Un tad vairāk mēs redzam, ka ir tā tendence sievietes uzskatīt kā objektus, un varbūt ar vīriešiem tā nav tāda sociālā, ne norma, bet kaut kas tāds, uz ko velk vispār doma kaut ko tādu darīt, ka tas, ja izģērb, tad jāizģērb sievieti, ka mēs seksualizējam sievietes. Bet tā tehnoloģiskā attīstība ir diezgan baisa. Šajā gadījumā noteikti būs arvien vairāk un vairāk. Nav runa tikai par deepfakiem un fotogrāfijām, ir runa arī par dažādiem botiem, kas arī šie lielie valodu modeļi, kas ražo Twitter ierakstus un tā. Un man liekas, ka ļoti svarīgi pievērst uzmanību tam, kā mēs apkarojam tieši šādu dezinformāciju, kas nāk no Krievijas, ir tīpaši varbūt pat Latvijā, kur mums ļoti daudz sievietes līderes, kuras saskarās ar šiem izaicinājumiem. Visos augstos amatos šobrīd mums ir sievietes līderes, kas ir, manuprāt, superīgs progress. Jo tieši šī tehnoloģija ir svarīgi attīstīt to tehnoloģiju, kas var izķert, un tas ir izaicinājums vairāku iemeslu dēļ, piemēram, tāpēc, ka visi šie lielie valodu modeļi ir vairāk balstīti tieši tādā angļu valodā. Tāpēc mums ir grūti izķert, ja, piemēram, krievi no Krievijas īsteno šīs kampaņas uz Latvijā krieviski runājošo minoritāti krievu valodā, jo šie lielie rietumu modeļi viņiem ir grūti izķert, jo ir šī valodas barjera, un arī šiem valodu modeļiem, starp citu, ir ļoti grūti izķert sarkasmu un tādu tā kā mikroagresiju, un tas viss,
tieši tas ir tas pats, kas ir 1-pret-1 sociālajā diskriminācijā. Tas vienkārši internetā izplatās daudz ātrāk, daudz lielākos apjomos, un to ir daudz grūtāk izķert un apkarot. Un tas notiek sekundes laikā. Mēs nevaram īsti to novērst, tāpat kā kiberuzbrukumu. Tas notiek. Protams, mēs varam būvēt to savu noturību. Tāpat arī šeit mēs varam būvēt noturību, attīstot kritisko domāšanu sabiedrībā, attīstot sabiedrības izpratni par dzimtai balstītu diskrimināciju un to, kā atšķirās varbūt šis bioloģiskais dzimums no dzimtes. Visa šī izglītība ir tas, kā mēs varam savu noturību stiprināt, un tad tas ir par to pēc tam, kā mēs saucam cilvēkus pie atbildības. Bet to, ka šie uzbrukumi notiks un šīs kampaņas tiks īstenotas, to mēs īsti nevaram novērst šajā brīdī ar šo tehnoloģiju attīstību, diemžēl. Bet mums pašiem jāapmēģina tās tehnoloģijas, lai saprastu, kā viņas darbojās, un jāmēģina, es domāju, arī spēt detektēt, pamanīt, ka tas ir deepfakes, ka tas nav īsts video, lai mēs spētu vienu atspēkot saulēcīgi. Tieši tā. Labi, ejam uz priekšu. 3. gadījums, konkrēts personāžs, arī tas pats tā toksiskā platforma X pieminētā, kur viņš saka vienā no tvītiem 7. oktobris, iepazīstieties, šī ir idiote vārdā Sintija no Latvijas ārpolitikas institūta, kurai Izraēla esot dibināts kādreizējās Palestīnas valsts teritorijas. Protams, ka tieši šādas neizglītotas stulbenes ir sabiedriskā mēdija eksperts. Citāta beigas. Protams, atkal nevis tur teiksim par viedokli, bet uzbrukums personai, kā tu minēji arī sākumā, ko mēs ar šādiem personāžiem, kas varētu būt bijusi motivācija tieši uzbrukt personai, nevis tam viedoklim, pozīcijai, ekspertīzē, ko cilvēks paudas sabiedriskā mēdījā. Protams, jāskatās cilvēku, kur izplatīja šādu dezinformāciju, vai viņi vienkārši sabiedrībā izsaka savu opozīciju caur šādiem nepilnvērtīgiem argumentiem, vai tie ir kaut kādi cilvēki, kas ir no ārzemju nevēlamiem aktoriem. Tā kā, teiksim tā, tas nav loģisks viedoklis. Ja tu uzbruc cilvēkam personīgi, tad tas ir tavs pēdējais rīks, kā tu vari mēģināt kaut kā vēl pastāvēt pie savas patiesības, kas nav universāla patiesība. Un ļoti sāpīgs gadījums man bija arī sekot līdzi, kad jauniešu aktīvistei Martai tika novēlēts, lai viņu izvaro viņas palestīnieši. Twitterī arī X-ā. Un es tajā brīdī, man ļoti sāpēja sirds par to, ka jauniešu aktīvisms tādā veidā tiek nospiests, un vēl vairāk sāpēja sirds domājot par tām citām meitenēm, kuras varbūt nevēlas iestāties par saviem viedokļiem un veikt šo pašcenzūru, skatoties uz to, ka var tikt vērsti tādi sāpīgi uzbrukumi pret viņām. Es nezinu, vai Latvijā mēs esam tik daudz, ka mēs varam atļauties savā starpā personīgi necienīgi izturēties viens pret otru un neievērot kaut kādu piekrišanas, jeb konsentu principu un veikt arī šādu pat seksuālu vardarbību. Jo arī valoda un vārdi var būt seksuāla vardarbība. Principā mērķis, kā tu teiktu, ja es pareizi saprotu, būtu atturēt cilvēku vispār no viedokļu paušanas, mēģināt tur par personīgiem uzbrukumiem. Iebiedēt, tieši tā. Jā. 4. gadījums, skatāmies, ir pavisam, burtiski vakardien notikusies, ir arī tiesību sarga diskusija, tiesību sarga biroja rīkot diskusija par vardarbību pret sievietēm tieši kibertelpā, virtuālā telpā pārsvarā, kur visbiežāk tiek uzbrukts pēc šīs analīzes, pēc diskusijas žurnālistiem, ārstiem, politiķiem. Tu jau vari iezīmēt to lauku, kas man pārsteidza, ir tajā visā skaitļi. Viens ir, ka, protams, ļoti maz cilvēki aiziet uzraksta policijā iesniegumu par to agresiju, bet no tiem, kas uzraksta 2023. gadā interneta vidē par neslauz celšanu uzsākt 38 krimināla procesi, no kuriem 24 gadījumos cietusī ir bijusi sieviete, kas ir 2/3 gadījumu. Tas ir saskaņā ar tiesību sarga biroju sniegto informāciju par paizdīto gadu. Kopējais tas iesniegums skaits ir mazs, manuprāt. Es pieņemu, ka reālajā situācija redzot un monitorējot, skatoties, kas notiekās infotelpā, ir krietni vairāk to uzbrukumu. Ziņo cilvēki, bet ziņo, kur ļoti daudz arī tieši sievietes. Ko mēs no tā varam izdarīt secinājums? Es pieņemu, ka mans secinājums būtu, ka sievietēm atkal uzbruk biežāk nekā vīriešiem, bet vai tu kaut ko vēl citu vai papildus tam no šīs situācijas
izdara secinājumus, teiksim tā. Tieši par to ziņošanu? Tieši par to, ka mēs ziņojam pa maz, iespējams. Jā. Es kopumā domāju par to, ka Latvijā ir stigma runāt par jebko, kas ir saistīts ar seksualitāti, līdz ar to, diemžēl, arī seksuālo vardarbību, un bieži vien cilvēki, principā negrib par to atvērties, negrib par to ziņot, negrib par to runāt. Tas ir vienkārši izglītības trūkums. Es arī domāju, jau iepriekš uzsvērtais tas, ka ir jāmācās arī varbūt ne tikai kritiski domāt, bet jāizprot varbūt šī dzimtes teorija tādos vienkāršos principos, tā kā Zviedrijā jau no bērnu dārza māca par to, ka, ja cilvēks ir aizmidzis, tad viņš negrib tēju, jeb šī piekrišana par to, vai kādas seksuālas rīcības ir vēlamas vai nevēlamas. Un man liekas, ka Latvijā arī vēl tā lielā problēma, par ko man ļoti sāp sirds, ko es vēl labprāt pieminētu, ir tas, ka ANO, piemēram, vadlīnijās mēs vienmēr nošķiram gender no seks. Bet Latvijā mums ir tikai viens vārds, un tas vārds ir dzimums. Un es arī, man liekas, šodien noteikti visu laiku miksēju tos vārdus dzimta, dzimums. Jo īstenībā man pašai ir vēlme teikt dzimta, kad mēs runājam par šo sociālo konstruktu, jeb šīm īpašību kopām, kas katram cilvēkam ir, kā mēs uzvedamies, vairāk kā vīrišķīgi, vairāk sievišķīgi. Bet tad, kad nav šī izpratne par to, ka tas, kad mani ārējie iekšējie reproduktīvie orgāni īsti līdz galam nedefinē, kas es esmu vai kā es sabiedrībā uzvedos, tad arī, ja nav tā izpratne, tad arī mēs samiksējam kopā. Tad Harisa nav laba māte, tāpēc, ka viņa nav bioloģiskā māte, un blondīnas nemāk braukt ar mašīnu, nemāk argumentēt, nemāk debatēt. Teiksim tā, ja nav tā izpratne par to, ka mēs esam indivīds primāri pirms kaut kādām ārējām pazīmēm, kurām var uzbrukt ar šīm kampaņām, tad tāds ir rezultāts. Tāpēc, domāju, tā izglītība arī ir ļoti, ļoti centrāli svarīga. Labi. Ejam uz priekšu. Tas mans jautājums, par ko es vēlētos turpināt, ir, tu jau man šeit arī pieskāries, tam ir, vai dzimtē balstīta dezinformācija ir attiecināma tikai uz sievietēm? Vai nevar būt tā, ka ir arī dezinformācija, kas ir tikai atkal pa vīriešiem, kas atkal nav, vai no otras puses, vai vispār tas ir iespējams, un vai tu to novēro? Es domāju, tas viennozīmīgi ir iespējams. Tas, protams, ir mazāk izplatīti. Vienkārši tīri statistiski skatoties, cik daudz sievietes ir vairāk ziņojušas un vīrieši varbūt ne tik ļoti. Nezinu, daži narratīvi, kas nāk galvā par to, ka, piemēram, vīrietis nav pietiekami vīrišķīgs. Un tas bieži vien skar arī, piemēram, gejus, ka, Pīts Buttiģeģis, piemēram, ir atvērti gejs Amerikā, politiķis, un viņam šeit uzbrukumi, kā viņš var būt labs līderis, ja viņam nav tā ģimene tradicionālā, kas iestājās par tradicionālām vērtībām un varbūt spēcīgs mugurkauls arī un piemērs valstī. Tā, piemēram, ka tu neesi pietiekami vīrišķīgs, vai tad tieši otrā galējība, ka tev ir pārāk daudz tās toksiski vīrišķās īpašības, ka tu tur, esi azartīgu raksturu un mačo un ar sievietēm pārāk daudz skraida apkārt, vai, piemēram, arī šī apmelošanas gadījumi, ka tas ir vairāk no tādas, izlūkošanas vēstures par to, ka tiek veiktas kampaņas no ārvalstu aktoriem, kad, piemēram, aizsūta sievieti pārgulēt ar kādu politiķi un tad pēc tam izplata to kampaņu, ka viņš ir izvarojis viņu, piemēram. Ļoti nopietns arī apmelošanas gadījums. Arī tādas dezinformācijas kampaņas tiek izvērts un izmantotas pret cilvēkiem, lai viņu autoritāti pazeminātu. Honeypots, kā saka angļu valodā, jā. Bet īstenībā mērķis, es klausos tieši tas pats, atturēt no dalības politikā vai noskaņot sabiedrību un nebalsot par to cilvēku vai kaut kā graut to uzticēšanos kaut kādā institūcijā vai kaut kādā manipulācija kopienā. Jā, tā ka īstenībā līdzīgi. Klausies, bet valstis, otrs vēl viens, ko es gribu uzprasīt. Tu esi dzīvojusi, es zinu, ka ne tikai Latvijā, bet arī studējusi arī ārvalstīs. Tā skaitā Parīze, Francija. Arī pilnīgi bišķi citādāks, lielāka valsts vai lielāka pilsēta, multikulturāli, vēl kaut kas atšķirās. Šis dzimtē balstītā dezinformācija no tās valsts un no tās kopienas, tās sabiedrības, kurā tu dzīvo, vai arī vienas un tās pašas metodas, viena un tie paši narratīvi neatkarīgi no valsts ir, kā tev liekas? Un kur ir labāk? Protams, Latvijā vai... Jā. Labāk ir tur, kur ir tā drošā vide, ka tu vari
padalīties ar kādu, ar to, kas ir noticis, un ka tu zini, ka ar tevi solidarizēsies. Jo man liekas, ka Latvijā tā kultūra, ka mēs esam diezgan atturīgi atbalstīt kādu, pat ja mēs redzam, ka kāds tiek apmelots, mēs varbūt netik bieži iestājamies viņu aizstāvēt, nezinu, kaut kā sevi varbūt aizsargājot, bet tomēr, ja tu zini un tu redzi tos argumentus, ka tas cilvēks ir nevainīgs, tad iestāties un arī dot varbūt to morālo atbalstu cilvēkam, kas iet cauri. Salīdzinot ar Franciju, varbūt, zin kā, tur ir citi kaut kādi ģeopolitiskie riski un citi kaut kādi aktori, kas ir ieinteresēti tur jaukties iekšējās politikās. Varbūt Francijā vēl atšķirība arī ir tāda, ka tur vairāk tā intersekcionalitāte tieši par rasi, kas ir daudz vairāk ievērojama. Man arī universitātē Sciences Po bija Palestīnas demonstrācijas ļoti aktīvi, un tur bija tieši jaunās sievietes, kas vadīja šīs demonstrācijas. Un tad, protams, arī pret viņām sociālajos tīklos tika virzīti dažādi naratīvi. Pat iekšēji tu vari redzēt, ka tas nav nevienmēr tā kā lielais lācis Krievija, kas īsteno dezinformācijas kampaņu pret Latviju, bet ka tas arī var būt tā kā savā starpā. Principā jebkurš var saskarties ar kaut ko tādu. Es varbūt neteiktu, ka tā būtu dezinformācijas kampaņa, varbūt vairāk tāda apmelošana, vai nezinu, tur darba kolektīvā vai universitātes kolektīvā, bet neviens no tā nav pasargāts, diemžēl. Bet tas, ko tu teici, Francijā, tomēr tāda kaut kāda protestēšana, solidaritātes demonstrācija, tas mums tā kā otrs nacionālais sporta veids aiz futbolu. Ļoti aktīva demokrātijas kultūra, un katrs jaunietis ir politiskajā partijā. Labi, es pārspīlēju, saprotu, ka nevar iet galējībās teikt katrs jaunietis, bet jaunieši ir lepni par to, ka viņi ir daļa no politiskās kustības, ka viņi iestājas par kaut kādām vērtībām un idejām. Latvijā mazāk. Tas nozīmē, ka, teiksim, ja mums būtu tā lielāka pilsoniskā tāda līdzdalība aktivitāte, ka, teiksim, tie cilvēki arī šāds gadījums, kad ir tāda atklāta dezinformācija pret kādu, tā skaitā dzimtē balstīta dezinformācija vai manipulācija, bet ne tikai, tad arī būtu tāda vairāk tā kā ģimene aizmugurē, kas aiz tevis iet un pastāv un saka, nē, šis nav ok, šito mēs kā sabiedrība netolerēsim, neatbalstīsim. Ne? Es varu atsaukties uz savu profesoru no Sciences Po universitātes, uz Guliamu Piketī, kurš ir ekonomista Tomas Piketī, ļoti zināma brālis, vēsturnieks, izcils profesors. Viņš atsaucās uz to teicienu, ka, ja tu neesi pie galda, tad tu esi ēdienkartē. Tā kā es domāju, ka tas, kas sabiedrības organizācija ir savā ziņā tāda spēle, vai mēs gribam to atzīt vai negribam, bet vai tu iemācies tos noteikumus un spēlē, vai tu tiksi manipulēts un izmantots. Apēdīs. Jā, tieši tā. Apēdīs. Labi, skatāmies par metodēm, kā cīnīties ar šo dezinformāciju. Es tev noteikti uzprasīšu vēl pēc tam arī tavējās receptes un idejas, bet paskatāmies starptautisko praksi. Šis ir Eiropas Savienības ārējās darbības dienesta ilgtermiņa strateģiskās komunikācijas projekts EU vs. Dezinfo. Viņi, protams, nav vienīgie, tā ir starptautiska kampaņa, šis Orange the World, par to, kas šobrīd arī novembra izskaņā, decembra sākumā ir aktīva. Es zinu, ka arī mūsu diplomātiskais dienests, tā skaitā, es redzēju pēc sociāla mēdīju bildēm, ir šis te pievienojās tāpat kā citās valstīs šai te akcijai. Akcijas, kā saka, izcelt gaismā, izgaismot šo te problēmu, cik efektīvs tas ir kā risinājums? Es domāju, ka akcijas ir efektīvas, tāpēc, ka tas iesāk sarunas. Un varbūt tas nevienmēr iesāk milzīgas publiskās diskusijas vai diskusijas lēmumu pieņemšanā Saeimā vai citās institūcijās, bet savstarpējās. Un, piemēram, arī no ārlietu ministrijas piemērs, ka arī vīrieši nāca piedalīties šai kampaņā. Un, man liekas, tas ir vissvarīgāk, ka tas nav tikai ka sievietes kā cietušās vai pārdzīvojušās, pat cietušās nebūtu pareizs termins, pareizāk būtu teikt, tie, kas ir pārdzīvojuši seksuālu vardarbību vai dzimtē balstītu vardarbību, ka arī ir vīrieši klāt un blakus un izprot un atbalsta savā ziņā. Tā kā, man liekas, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, šo sarunu starp visiem dzimumiem. Jā, mēs visi gal galā viena kopiena, viena valsts, kā saka, mums šis nav jautājums, kas ir aktuāls tikai sievietēm. Tieši tā. Kā saka, par to vajadzētu arī brāļi, māsas, tā kā. Tieši tā vairāk arī vīriešiem vajadzētu par to runāt un iesaistīties. Labi, ejam uz priekšu, nākamais piemērs. Šis ir starptautisks gadījums. Nina Jankovics ir starptautiski ļoti zināma pētniece. Viņai arī grāmatas ir pa Ukrainu, pa dezinformāciju. Viņa arī Amerikas Savienotās valstīs iesaistījusies ir arī
Arī politikai tuvu stāvējusi klāt, ne tikai domnīcās, bet viņai ir arī personīgi saskārusies ar šo gender-based disinfo, dzimtē balstīto dezinformāciju, bet viņa visu to negativitāti, viņa par to daudz runā, viņa par to daudz ir rakstījusi sociālajos mēdījos, un viņa to visu to enerģiju, to negatīvo ir ielikusi tādu produktīvā gultnē, viņa to ieliek uztais grāmatu par šito, kā šito cīnīties, tādu rīku kopu, tā skaitā. Es šito iesaku, šito mēs iemetīsim arī komentāros, varēs noteikti YouTube un citur linku redzēt Holding Our Digital Ground, kas ir, respektīvi, kādi padomi sievietēm, kā pretoties šai dzimtē balstītā dezinformācijai. Un viņi to pamatot ar to, ka šogad ir, mēs jau to zinām, šis ir vēlēšanu rekordgads, vairāk 80 valstīs pasaulē viens vai otrs vēlēšanas notiekās. Un kā pamats tam visam ir, ka šī dzimtē balstītā dezinformācija attur daudzas sievietes, cilvēkus meklēt politisku amatu, vispār kandidēt. Kā saka, tā ka šito mēs iesakām, bet varbūt tās tev ir, nezinu, ja tu šo neesi redzējusi vai esi redzējis, tavi kaut kādi praktiskie ieteikumi, ko darīt. Nezinu, A, B, C, D, ja mēs pamanām, nezinu, X vai Facebook, vai, nezinu, vienalga TikToks, kaut kāda platforma, kaut kādu šādu uzbrukumu vienai sievietei, tikai tādēļ, ka viņa ir sieviete, nevis tādēļ, ka viņa ir žurnāliste, nevis tādēļ, ka viņa ir ārste, bet par viņas viedokli viņai uzbruk tāpēc, ka viņa ir sieviete. Ko darīt tam pašam cilvēkam, ko darīt visiem pārējiem, kas šito skatās, vēro, tavuprāt? Es domāju, ka pirmais ir, ja tu to ieraugi uz savu timeline, tad report. Viennozīmīgi. Ja tu redzi, ka tas ir mākslīgā intelekta sagatavots, nezinu, tur bilde vai kas, pirmkārt, reports ar pārliecību. Ja tu redz, ka tas ir uzbrukums cilvēkam, arī reports. Un kopumā vairāk vajadzētu, man liekas, tādu aktīvismu par to, lai lielās kompānijas tiek sauktas pie atbildības par to, kā strādā viņu algoritmi. Un tad arī individu pusē tev ir atbildība par to uzzināt, kā tie algoritmi strādā, kāpēc šis nonāca tavā timelinā un kā tas ietekmē to, kā tu pēc tam uzvedies. Un tā jau arī ļoti, ļoti plāns ir tas ledus starp to, kas notiek internetā un to, kas notiek īstajā dzīvē. Jo tad, kad mēs redzam šīs bildes vai kaut kādus aicinājumus uzbrukt sievietē, vai kā šī vardarbība var translēties arī reālajā dzīvē un pēc tam publiskajās vietās var, cerams, ka nenotikt, bet var notikt šie uzbrukumi. Tā kā noteikti tas viens ir tā atbildība no uzņēmumiem, kas ir atbildīgi par šiem algoritmiem. Tad, protams, vienkārši attīstīt šīs tehnoloģijas, investēt tehnoloģijās, kas palīdz izķert šādus dezinformāciju kampaņu gadījumus. Un tad otrs, protams, ir tas, trešais ir tas, ko mēs jau esam daudz pārunājuši par šo kritisko domāšanu, izglītību un tādu kopējo sabiedrības domas noturības veicināšanu, teiktu. Bet es gribētu tiešām iedrošināt jaunās sievietes nebaidīties. Es, piemēram, arī esmu diezgan aktīva sociālajos tīklos, un es dalos diezgan daudz ar savu tādu arī ikdienas dzīvi, uz ko dažreiz cilvēks skatās ar tādu šķību aci, bet, teiksim tā, es negribu tik ļoti ielikt sevi kaut kādā rāmī, ka tāpēc, ka no manis kaut kas tiek sagaidīts, tad es, piemēram, komunicēšu tikai par daļu no savas dzīves. Ja es gribu vēl kādu daļu, kaut kādu radošāku daļu vai vēl kādas izpausmes parādīt, es to parādīšu, jo tas ir, kas mani veido kā personību un no kurienes nāk mani viedokļi. Tagad es gribu iedrošināt arī citas jaunas meitenes nebaidīties, jo zinu, ka es pat pirms pāris gadiem runāju ar politiķiem, kas aktīvi komunicē sociālos tīklos, un es jautāju, jā, bet man tur bail, ka man tur teiks, tur blonda un tāda. Vienkārši ignorēt un būvēt to arī savu mentālo noturību pret to. Un tā atbilde noteikti ir tie savstarpējā solidaritātē gan starp sievietēm, gan starp visu sabiedrību kopumā un tiem, kas atbalsta tos, kur iet cauri šim. Es lieku klāt vēl divas lietas. Vienu ir ziņošana policijai, rakstīt iesniegumus. Ja jūs to iesniegumu neuzrakstīsiet, tad tā problēma paliks tur gaisā karājoties. Cerams, ne tikai par necieņas celšanu, bet arī par vardarbību. Par vardarbību, tieši tā. Un kā saka, neapstāties. Un otrs ir savukārt, man šeit ir, nezinu, vīriešiem ir tāds brotherhood, bet par sievietēm ir tāds sisterhood, māsība. Manuprāt, ir daudz dažādi klubi, kopienas arī, kas stiprina, kur sievietes vienu otru atbalsta. Es zinu, ka tu esi vienā no tādiem sievietes drošībai. Varbūt es tad pastāstīt par to, ko jūs darat un kā var pievienoties. Un, teiksim,
sievietēm, ekspertēm, kas vēlās iesaistīties ar drošību saistītos jautājumus. Tā, nesen nodibinājām Sievietes drošībai, kas ir biedrība ar jau pieredzējušām sievietēm līderēm Latvijā, kas ir drošības jomā. Dibināšanas brīdī arī esošā ārlietu ministra Baiba Braža bija klātesoša, kā patrones bija arī Vairvīta Freibergas kundze, Gunda Rēre, Žana Tozoliņa un vēl sievietes, kas ir jau pieredzējuši drošības jomā ar jaunajām profesionāliem apvienojāmies, jo iepriekšējā paudze pieņem lēmumu, ka viņas ir gatavas dalīties ar zināšanām un veidot un stiprināt arī nākamo paudzi un iesaistīties sievietes drošības jomā. Jo drošības joma, kā mēs zinām, ir pārstāvēta vīriešu kārtas pārstāvjiem, bet arī jau pieminētais pētījums, ka miers ir vairāk efektīvs un ilgtermiņā spēcīgs, ja sievietes ir daļa no procesa un ja visa sabiedrība iesaistās ar dažādām identitātēm. Tā kā jā, principā šī organizācija organizē dažādas mentoringa programmas, publiskās diskusijas, filmas par sievietēm armijā. Arī par dezinformāciju. Arī par dezinformācijas jautājumiem, jā. Noslēdzošais jautājums, ko es jautāju pilnīgi visiem viesiem. Kas ir trakākais, neiedomājamākais, stulbākais, muļķīgākais, vienalga kā citādāk dezinformācijas vēstījums, neticamākais, ko tu esi redzējis, dzirdējis? Vispār, jebkad ir dzimtē balstīts. Jo dzimtē balstīts, protams... Dzimtē balstīto. Jā, šodienas tēma. Trakākais man šķiet bija Evikas Siliņas pornofilma, kas ir tas pats, kas tiek izmantots pret sievietēm arī citās valstīs. Un, manuprāt, seksualizēt sievieti un skatīties uz viņu kā objektu ir vakardiena. Tas viss ir jāmet malā un jāķerās pie argumentiem vienkārši klāt, nevis pie tur, protams, piebildu, ka tā nav īsta pornofilma, nav īsta materiāls, kur vispār, kur paši Krievi pēc tam savos diskusiju, pēdiņās diskusiju propagandas raidījumos jau tur tā vīpsnāja, ka tur ir grūti pievilkt līdzības ar to aktrisu to materiālu, ko viņi paši tur ir paņēmuši, izdomājuši, ka tā ir it kā kaut ko līdzīga, bet īsti nav pat līdzīga. Bet jā, tā, ka es tev piekrītu, man šķiet, ka tas ir tāds viens arī spilgts piemērs, kur mēģina to starp no ārpuses, viens autoritārs režīms ietekmēt, apšaubīt tieši tajā brīdī, kad izvirza sievieti uz šo te ļoti augsto amatu, lai mēģinātu tev kaut kādu damage, kaut kādu bojājumu, tam atturēšanu, varbūt vai kā citādāk darīt, bet nesenāk. Un, kā saka, labākais man šeit ir panākumu, un, kas parāda, ka tas vienkārši nestrādā. Jā. Paldies tev liels par sarunu šodien. Kā saka, šodien mēs sarunājāmies ar Anetu Biķi par dzimtē balstīto dezinformāciju, dažādām metodēm, naratīviem, piemēriem konkrētiem. Tā ka saku tev liels paldies. Un, kā saka, noteikti arī Anetai var sekot un iesaku sekot līdzi arī sociālajos mēdījos, jo arī viņa dalās ar daudz vērtīgu saturu, tostarp par šo tēmu. Paldies par sarunu. Paldies, ka klausījāties jaunāko epizodi Melns uz balta. Mums var sekot līdzi gan YouTube, gan Spotify, gan Apple podkastos. Tāpatās arī vietnē www.melnsuzbalta.lv. Tur atradīs ļoti daudz dažādas interesantas materiālus, kas tev palīdzēs izglītoties, apbruņot sevi prasmēm, zināšanām, kā labāk atpazīt dezinformāciju, tostarp dzimtē balstīto dezinformāciju, kā tai pretoties, un gal galā pastāst par to arī citiem. Tā kā abonē mūsu kanālus, spied īkšķīšus, atbalsti, tas mums ļoti palīdz un iedrošina arī turpināt tālāk. Uz tikšanos jau drīzumā.